Ogres novada pašvaldības aģentūra Ogres namsaimnieks šodien Upes prospektā konstatēja avāriju komunikācijas tīklos. Aptuveni 40 gadus kalpojušais trīs ūdensvadu pieslēgumu savienojums vairs neesot remontējams. Vairākas reizes šajā vietā tieši tika bija konstatēti plīsumi ūdensvada un likam remontu uzmavas, bet šobrīd ir tādā vietā, ka vairs nav iespējams to izdarīt. Un līdz ar to tiks pilnībā mainīts šīs mezgals, kas ir te Upes prospektā, ja, un savienots ar pazemes noslēgu armatūrām. Jo lieta ir tāda, ka kā agrāk būvēja arī akas, iet čuguna caurulis, ķeta caurulis, kas ir daudz izturīgākas. Ja, un kad pienāk caurulis tieši uz aku, uz mezglu, tad taisa no tērauda caurulis. Un tas tieši tērauda caurule šobrīd mums visi tā kā parādīja, ka ir bojā. Ja? Sāk rūsēt, jā. Sāļi un aka pilna ar ūdeni. Savu nokalpojuši. Savu pilnībā ir nokalpojuši. Konkrētās avārijas seku novēršana esot visai tehniski sarežģīts process, norāda aģentūras pārstāvis. Sarežģīta no vairākiem aspektiem. Pirmkārt, tā ir galvena iela Upes prospekts, ja, kur ļoti intensīva kustība ir pirms dzelzceļa pārbrauktuves. Un otrkārt, tas ir magistrālais savāds, ja, kur iespējams, ka ir vairāki starpības, līmeņa starpības starp caruļvādiem. Tur tāpēc vajadzēs varbūt citas detaļas. Un, Bet, principā, to veco betonēto aku likvidēs? Jā, veca aka demontēsies, tāpēc, ka nevar ielikt visu noslēgu armatūras tajā vietā. Jā, līdz ar to būs pazemes aizbīģi. Darbu laikā atsevišķā mājām atslēgt ūdens padeve, taču aģentūras Ogres namsaimnieks avārijas dienests remontdarbus veic bez pārtraukumiem. Plānojam pabeigt dienas laikā pašu spēkiem. Tad, ja būs nepieciešams, cilvēks strādās arī naktī? Arī strādās naktī, jā, jo tāda mūsu specifika, jā, un avārijas dienas, jā, ja ir nepieciešams, tad arī nakts laiku strādāsim. Sižetu veidoju Oļegs Visockis, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.